Re, viss ēters ir te! Daudzām ledus hallēm elektrības rēķini no pavasara pieauguši 5-kārt un pat 6-kārt būtiski apdraudot to turpmāko darbību. Tas liek arī pārskatīt ledus haļu cenrādi, kas nenosedz izmaksu pieaugumu. Kā olimpiskie centri, toskait ledus halles, var turpināt savu darbu? Daugavpils olimpiskajā centrā pēdējie rēķini par elektrību, salīdzinot ar gada sākumu vai pagājušo gadu, auguši 2 reizes. Līdzinējo 14 centu vietā par kilovatstundu, nu jāmaksā 26 centi. Mēs noslēdzam uz gadu elektrības līgumu par fiksētu cenu. Es nezinu, kā būs nākotne, varbūt kritīsies tās cenas, un mēs atkal būsim zaudētāji, bet šobrīd mums tās cenas augušas ne 3 reizes, ne 5 reizes, kā citām ledus hālēm vai citiem olimpiskajiem, bet mums tikai dubultē. Sarežģītāka situācija ir olimpiskajā centrā Rēzekne, kur par elektrību tiek maksāts pēc biržas tarifa. Ja mēs runājam par 22. Gadu, ja vidējs normāls rēķins bija līdz māja mēnesim 20 tūkstoši. Ja mēs runājam par jūniju, ja tas jau bija 34 tūkstoši, ja mēs runājam par jūliju, tas bija jau 65 tūkstoši, par augustu 95. Ne Daugavpilī, ne Rēzeknē slēgt olimpiskos centrus, tostarp ledus halles, šobrīd neplāno. Neizbēgama gan ir pakalpojumu cenu palielināšana, turpretī elektroenerģijas taupīšanas režīma ieslēgšana olimpisko centru specifiskās darbības dēļ ir ierobežota. Jābūt konstantai temperatūrai, lai varētu uzturēt normāli ledus laukumu. Un ja mēs visu laiku tā rausim, tas visas temperatūras uz augšu, uz leju, tas arī nav labi. Bet kaut kur mēs varam atkāpties, uz stundu, uz 2 stundām mēs varam atslēgt kompresoru, to mēs darījam un turpināsim darīt. Ja mēs runājam par ledus laukumu, vidējā cena 21. Gadā un gada sākumā bija 140 eiro par 1 stundu. Uz doto brīdi no 1. augusta tā cena ir 250 eiro. Elektrības patēriņš pasvarē ir apgaismojums un baseinā ūdens uzsildīšana. Mēs nevaram, piemēram, kā valdība pieņem 19 grādi telpa. Tur ir noteikti normatīvi, cik ir jātur baseina, un tur nav tādas iespējas kaut ko samazināt. Esošajā situācijā ir bažas nevien par ledus haļu rocību apmaksāt komunālos rēķinus, jo īpaši, kad papildu sāksies apkuras sezona, bet arī iedzīvotāju spēju atļauties apmeklēt ledus halles un treniņus tajās. Daudz būs izvēles priekšā, viņiem turpināt trenēties, meklēt vietas, kur to var izdarīt lētāk vai beigt. Lai saglābtu sporta nozari Latvijā, bez finansiāla valsts atbalsta neiztikt. Līdz šim gan risinājums nav rasts. Vajag jebkuru veidu finansiālo palīdzību. Viens ir tā palīdzība subsīdija, otrs ir PVN atlaide vai atmainīšana. Tad, protams, sadals tīklu izcenojumu atmainīšanu uz laiku, jeb noņemšanu nost, jo tas tomēr vēl kaut kādi 10% sadārdzina. Šobrīd tiek gaidīts redzējums par atbalsta mehānismiem no ministru kabineta. Taču, kā uzsver Latvijas ledus haļu asociācijas vadītājs, laika gaidīt vairs neesot daudz. Beatrise Jakobsone, Ervis Gailums, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.